Sveiki! Jūs smieties, bet pienācis ir tas brīdis, kad es esmu zaudējis skaitu tam, cik īsti krimināli procesi pret mani un manā sakarā ir sākti. Līdz šim man šķita, ka kaut kādi 5 vai 6, bet pašlaik, gatavojot tipogrāfijai grāmatu vēža ieņēmuma dienests, es kādās knaba ierakstītās sarunās ar interesi izlasītu, ka jau tālajā 2022. gadā miljonārs Andris Ramoliņš lielās par to, ka viņš lūk ir dabūjis kriminālu procesu pret Latviju Lapas. Daudz ko par mūsu valsti izsaka fakts, ka neraugoties uz to, ka šīs sarunas ir bijušas gan knaba, gan pēc tam Juris Tukāna prokuratūras rīcībā, neviena no šīm iestādēm nav pat mēģinājusi noskaidrot. Kas tad tas tāds par kriminālu procesu, kuru miljonāri tik vienkārši var dabūt pret kādu citu? Cik šāds krimināla process ir izmaksājis? Un gal galā, kur viņš ir? Jo mani šī te kunga sakarā neviens nekur nav saucis. Tas tā, pasmieties. Bet ja nopietni, tad, protams, ka krimināla procesa šai valstī teik sākti, citu starpā, lai aizbāstu muti. Un tad, kad izrādās, ka klients ir pārāk nesaprātīgs un nevēlas pievērties, tad, protams, noziedznieki mantijās un pagonās ķerās pie nākamās metodes. Un šajās dienās man vairāk avoti ir stāstījuši par to, kā nu tagad ar tevi Lapsa tiks galā jau ar citām metodēm. Kā mēs labi zinām, jau kopš 2021. gada nodokļu muitas policijā ir pret mani un maniem ģimenes locekļiem sāktais safabricētais krimināla process. Visu šo laiku ir darīts viss iespējamais, lai sagrabinātu kaut jau ko. Un tagad man stāsta, ka ģeniālais plānīši ir tāds. Tevi, Latā, vispirms šai krimināla procesā pasauks noliecināt. Tad, uz vietas, tev žigli piemēros jaunu statusu, aizdomās turētais. Tevi nekavējoties aizturēs, kā jau tas šai tiesiskajā valstī paredzēts, un vedīs uz tiesu, lai tev dabūtu apcietinājumu un tevi dabūtu prom no acīm. Un tiesā, protams, tevi gaidīs kāda no mūsu lieliskajām izmeklēšanas tiesnesēm. Pasjugām, Hrenovām, Horenām, kā viņas tur sauc, Mihailovām un tā tālāk, kuras pēc visām savām epopejām ar krievu spiegu atlaišanu un killeru atlaišanu brīvībā. Tagad būs gatavas uz pilnīgi visu, lai tikai izlūktos un izpelnītos kaut kādu grēku atlaišanu. Prokuratūras un tieslietu sistēmas noziedznieku acīs. Nu, ko lai es tur saku? Plāniņš ir neapšaubāmi jauks. Un ja jūs esat pietiekami naivi, lai domātu, ka tas Latvijas Republikā 2024. gadā nevar nostrādāt? Var. Pat ļoti labi var. Tiem, kas netic, es ieteiktu paskraidīt pa grāmatnīcām un sameklēt, nu, visas neizdosies, bet kādu no šīm te 4 manām grāmatām pēdējā laika, tātad. Hienu vandu, hienu biznesa projektu, pliko karali un iznireļus. Visas šīs grāmatas apjomīgi publicē dokumentus un faktus, kas parāda vienu, ka šajā valstī pat tad, ja jūs esat bagāts, slavens, ar augstiem amatiem un tā tālāk. Pat tad,
jūs neesat pasargāts no noziedzniekiem, pagonos un mantijās. Kur nu kaut kāds maziņš parasts slato, vai ne? Nu lūk, var sakot cilvēkiem, kas ir izdomājuši šo plānu, un galvenais cilvēkiem, kuriem uzdots īstenot, es varu vēlēt veiksmi, vienīgais norādīšu uz pāris apstākļiem, kas varbūt liks nedaudz aizdomāties. Vai ir vērts bez apdoma un rūpīgas pārdomāšanas izpildīt acīm redzami pretiesiskus un noziedzīgus norādījumus no pašas augšas? Pašlaik tiesā jau ir nonācis krimināla process, kurā oficiāli ir fiksēts gan fakts, ka šajā te konkrētajā nodokļu muitas policijas krimināla procesā tā galvenais un pirmais pasūtītājs ir bijis toreizējais prezidents Egils Levits. No šīm liecībām šajā krimināla procesā, kas jau ir tiesā, kas nav ar mani saistīts, izriet arī tas, ka ģenerālprokurors Juris Stukāns ir absolūti pretiesiski, iespējams pat noziedzīgi, mēģinājis iejaukties šī krimināla procesa gaitā. Un tas nav viss. Tas ir tikai nieks no tā, kas būs lasāms jaunajā grāmatā Vēža ieņēmuma dienests un grāmatā Vēža ģenerālkoruptors. Tas, ko vajadzētu atcerēties un ņemt vērā visiem tiem, kas gatavojas uzklausīt, es teikšu skaidru un gaiši noziedznieku, kurš pašlaik sēž Latvijas Republikas ģenerāla prokurora amatā, vajadzētu saprast pāris lietas. Pirmām kārtām to, ka Juris Stukāns pašlaik ir maigi izsakoties ļoti kutelīgā situācijā. Pavisam vienkārši Jura Stukāna olas ir skrūvspīlēs. Un tas, ka viņam šīs olas neko īpaši, ņemot vērā viņa specifiskās intereses, nav vajadzīgas, neko nenozīmē. Nepatīkam ir vienalga. Juris Stukāns labi zina, ka abās šajās grāmatās, labi, šo to viņš zina, šo to nojauš, šo to viņš nezina. Bet gan vienā, gan jau īpaši otrā grāmatā būs ļoti daudz kas. Gan par Jura Stukāna pretiesisko rīcību, iesaistoties Egila Levita noziedzīgā pasūtījuma pildīšanā, gan par nelikumīgu spriedumu taisīšanu, gan par prokuroru ietekmēšanu, liekot tiem izbeigt nevajadzīgus, nepareizus kriminālu procesus. Gan par prasību viņu vēl pirms krimināla procesa sākšanas informēt par krimināla procesiem pret skaļiem, svarīgiem, īpašiem cilvēkiem un uzņēmiem. Gan vēl daudz kas cits. Ar vārdu sakot, Juris Stukāns ir sprukās un panikā. Un mēģinot kaut kā atvirzīt neizbēgamo, viņš, protams, var izmantot savas amata pilnvaras un palūgt, precīzāk norīkot, izdarīt te šo, te to cilvēkiem, kurus viņš pēc tam paraus līdzi uz apsūdzēto soli vai kur citur. Varat teikt, ka es pārspīlēju? Nē, es nepārspīlēju. Un runa nav tikai par to, ka kā jums rāda, kaut vai grāmatas Hienu banda un Hienu biznesa projekts, pienāk laiks un viss nonāk atklātībā. Un tieši tāpat pienāks laiks un atklātībā nonāks ne tikai Jura Stukāna pretiesiskie, visticamākais noziedzīgie rīkojumi konkrētām amatpersonām un ziņas par viņa taisītiem nelikumīgiem spriedumiem vēl tiesneša laikā.
bet arī viss tas, ko šis te personāžs mēģina panikā izdarīt tagad. Viņu var labi saprast, viņu var ļoti labi saprast. Šim personāžam ir skaidrs, ka teju fināla fāzē izies bunkus slepkavības lieta, par kuru jau aprakstīts abās hienu grāmatās, un kur klajā atklātībā nonāks vēl daudz, kas šai personai un visai viņas vadītajai iestādē ļoti nepatīkami. Protams, ka ir jāmēģina cilvēks, kas visu to pastāstīt, dabūt kaut kur tālāk vismaz uz brīdi. Varbūt pēc tam kaut ko izdosies nokārtot, sakārtot, sarunāt. Visu to, kas ir kā tas šajā valstī notiek. Varbūt arī izdosies kaut kādām grāmatām tik galā. Varbūt tas labs, ja viņas nemaz nav uzrakstījis. Varbūt viņš tikai izliek. Davai, kaut kā es to pakaļ. Tagad piesekšu, kas būs, pēc tam to domāsim. Cilvēkiem, kas amatpersonām, kas gatavojas pildīt šādā te sprukās nonākuša ģenerāla prokurora formālus un neformālus rīkojumus un mājienus, es gribētu norādīt uz visiem tiem kaut vai nodokļu muitas policijas darbiniekiem, kas pēdējos pāris gados no pasūtījuma lietu kārtotājiem ir kļuvuši par apsūdzētajiem vai vismaz zaudējuši amatus. Kristīne Prusaka Brinkmane, kas publiski ir nosaukta kā manas pasūtījuma lietas organizētāja un kārtotāja, pašlaik sēž uz apsūdzēto sola. Kopā ar tur sīkākiem gariņiem Velpu Krīgeru, Viskī ģīmes ģenerālis Kaspars Podiņš, ir izmests no amata, un tas ir tikai sākums. Ieva Jaunzeme vēl cer uz saviem sakariem vienotībā, manuprāt, diezgan veltīgi. Un tā tālāk, un tā tālāk. Un viss spilgtākais, protams, piemērs, ir finanšu policists Sintars Štālbergs. 2021. gada augustā, kad pie manis mājās safabricētā krimināla procesa ietvaros notika kratīšanas, pēc tam man aizturēja un aizved uz valsts ieņēmuma dienesta ēku, Intars Štālbergs skraidīja tur apkārt uzpūties un laimīgs kā pāvs. Nav nevis mazāko šaubu, ka viņš tolaik visu zināja par to, kas šo kriminālu procesu ir pasūtījis, kas viņu ir safabricējis, kas viņu īsteno, kam tas ir vajadzīgs. Tieši tāpatās tajā laikā Intars Štālbergs jau lieliski zināja par ģenerālu prokuroru Juris Tukānu absolūti pretiesisko, domājams noziedzīgo rīkojumu, informēt viņu laikus par kriminālu procesiem, kas tiek sākti, kurus tiek plānots sākt pret skaļiem, īpašiem cilvēkiem un uzņēmumiem. Kas tas cits ir, ja ne ģenerāla prokurora atklātas korupcijas pazīme? Intaram Štālbergam uz to bija nospļauties. Viņš bija pārliecināts, ka viņš pilda pasūtījuma lietas, viņš ir sistēmā un ar viņu viss būs kārtībā. Bet kaut kā dzīve sagriezās. Un tagad Intars Štālbergs sēž uz apsūdzēto sola kopā ar cilvēkiem, kas tiek uzdoti par viņa līdzzinātājiem. Vēža ieņēma dienests grāmata, kas nāks klajā pavisam drīz, jums pastāstīs par šo korupcijas novēršanas apkarošanas biroju un prokuratūras kārtējo safabricēto kriminālu procesu, kurā Intara Štālberga lielā vaina pēc visas priežot ir tā, ka viņš vienkārši nezināja, ka miljonārs Andris Ramoliņš ir tik pietuvināts gan Egilam Levitam, gan vienotībai, ka viņš ir tas īpašais cilvēks, kuru aiztikt nedrīkst nekādā gadījumā. Tā bija Intara Štālberga un viņa
kolēģu milzīgā kļūda. Par to viņš tagad sēž uz apsūdzēto sola un pats uz savas ādas izbauda, kā strādā šī noziedzīgā sistēma. Kā šī noziedzīgā sistēma, kurā viens no galvenajiem noteicējiem ir mans pieminētais ģenerālkoruptors Juris Stukāns, šo te finanšu policistu mēnešiem ilgi turēja apcietinājumā, un kad viņš rakstīja iesniegumus, lūdzoties, ka es taču gribu liecināt, es visu gribu paskaidrot, viņam tik atbildēts, nu pieklaigos, ej dirst, sēdi, kur esi nolikts un klusē, kad tev vajadzēs, tad pasauksim. Tas ir diezgan komiski un pamācoši, ka precīzi gadu iepriekš pret šīs te, pirms šīs te Interštalberga epopējas, es biju tas, kurš Interam Štalbergam raksta iesniegumu. Mīļais cilvēki, jūs tur no manis visu, ko gribējāt uzzināt, un vairs neko negribat zināt, es taču gribu noliecināt. Uz ko Interam Štalbergs man atrakstīja. Lapsa, ej dirst, tas, ka tu gribi liecināt, ir iejaukšanās izmeklēšanā. Kad vajadzēs, tad tevi pasauksim. Tiem cilvēkiem, kuri pašlaik varbūt ir gatavi pildīt Jura Stukāna un citu pagonotu, mantijotu noziedznieku norādījumus, labi zinot, ka tas, kas tiek darīts, ir nelikumīgi, pretiesiski, noziedzīgi, un tiek darīts vienkārši tāpēc, lai izrēķinātos ar konkrētiem cilvēkiem. Es lieku pie sirds. Varbūt ir jēga drusku padomāt. Ne jau par tiesiskumu. Ne jau par taisnīgumu. Ne jau par vēl kaut ko tamlīdzīgu. Bet droši vien jēga šajā te sistēmā ir padomāt par sevi un savu nākotni. Jo atliks tikai pāris dažiem cilvēkiem šī vēža galvgalī nomainīties, un jūs no uzticamiem sistēmas zobratiņiem paliksiet par tādiem pašiem apsūdzētajiem, kā Interš Štalbergs, kā Kristīne Prusaka Brinkmane, un vēl, un vēl, un vēl. Savukārt visiem tiem, kas joprojām cer, ka uz viņiem jau tas neatiecas, ka viss ir labi, ka tas jau tikai kaut kādiem īpašiem cilvēkiem tā tālāk. Es jums tomēr ieteiktu, iztērējiet maz drusciņu naudiņas, ko jūs citādi nopirkt, iztērētu saldējumā. Šīs te grāmata numur 1. Grāmata numur 2. Grāmata numur 3. Un grāmata numur 4. Visas kopā ir fantastiska dzīves skola, kas jūs izmācīs par to, kādā valstī jūs dzīvojat, ar ko jums var nākties rēķināties, neatkarīgi no tā, vai jūs esat lieli vai mazi, bagāti vai nabagi, vareni vai pilnīgas niecības. Valstī, kurā atbildīgākajos tiesu sistēmas amatos atrodas pusnoziedznieki, noziedznieki un viņu piesedzēji, ne uz ko citu jūs cerēt nevarat. Visu labu!